Septembra beigās trauksmi par nākamajam gadam atņemto naudu cēla privātie muzeji. Izrādījās, ka Kultūras ministrijas pamatbudžetā vairs nav šo muzeju atbalstām domātās naudas – vairāk nekā 242 tūkstoši eiro. Ar daļu no tās, piemēram, hebreju glābēja Žaņa Lipkas memoriāls varēja rēķināties iepriekšējos 10 gadus. Arī studenti bija nepatīkami pārsteigti, kad izrādījās, ka 2,6 miljonu samazinājums skars daudzbērnu ģimeņu un bāriņu stipendijas studēt gods. Bet neatliekamās medicīniskās palīdzības dienas tagad meklē, kā varēs iztikt bez 1,6 miljoniem eiro, kas ir tam prasītā samazinājuma summa. Tas sākotnējais uzstādījums, kas nāca no ministrijas, bija par budžeta samazinājumu sadaļā preces un pakalpojumi, bet uzreiz jau pirmajā sanāksmē minējām, ka faktiski šī pozīcija, no kuras ir ieplānots veikt šo samazinājumu, nevar tikt izskatīta, jo tā nodrošina mūsu darbības nepārtrauktību, mūsu spējas sniegt pamatpakalpojumu iedzīvotājiem. Tātad tas nozīmē, šajā pozīcijā atrodas degviela, medikamenti, visi energoresursi, darba spēka formas, visas izmaksas, kas saistītas ar mūsu pakalpojumu iedzīvotājiem. Tagad dienestā analizē, kā racionālāk plānot brigādes to izvietojumu un sastāvu. Veselības aprūpes nozarē tas nav vienīgais budžeta samazinājums. Citās iestādēs samazināšot mācību un komandējumu skaitu, sabiedrības informēšanas aktivitātes, taupīs arī uz biroja precēm un komunāliem pakalpojumiem. Taču neatliekamās palīdzības dienestam plānotais samazinājums ir lielākais – vairāk nekā pusi no kopējā nozares samazinājuma. Nē, nu, viņi ir vislielākais budžets mūsu nozare iekšēnē, teiksim, padotības iestādes, bet mēs nenogriezam to konkrētu summu, mēs jau piedāvājām kaut kāda veida, lai nāk, lai redzētu katrā iestādē, kādi programmi, kur varētu būt nav efektīvi, kur vairs nav vajadzīgi un tā tālāk. Līdzīgi savas programmas vērtējusi labklājības ministrija, kas savā atbildības jomā nolēmusi par vairāk nekā trešdaļu jeb 1,8 miljoniem eiro samazināt finansējumu bāreņu atbalstam pēc pilngadības sasniegšanas. Konkrētā programma paredz piemēram apmaksāt mentorus, kas paredz patstāvīgās dzīves sākšanā. Samazinājums esot iespējams, jo pašvaldības kavējas ar programmas īstenošanu un visu naudu tāpat neiztērē. Pašvaldības savienība gan norāda, ka tā ir jauna iespēja un tikai vasarā pieņemti attiecīgie ministru kabineta noteikumi. Tas arī, ko saka pašvaldības, protams, ir nepieciešamas noteiktas procedūras, piemēram, ir jāveic iepirkumi, lai iepirktu šos pakalpojumus sniedzējus, ir jāveic sociālo mentoru apmācība, jo ne jebkurš cilvēks var nodrošināt šo te pakalpojumu, ir noteiktas prasības, apmācības, kas tā kā ir nepieciešamas, tā kā jā, tas lēnām šis riktenis iegriežas. Jautāts, vai samazinājuma vietā nebija jāmudina pašvaldības rīkoties aktīvāk, nozares ministrs norāda, tas esot darīts. Bet kāds tas ir signāls pašvaldībām, viņam turpināt kaut ko darīt, attīstīt iespējas? Protams, viennozīmīgi pašvaldībām jābūt ir aktīvākam, lai mēs šos aktīvos pasākumus varētu arī arvien vairāk ieviest. Bet ja nauda ir samazināta, vismaz plānot? Nu, to, ko es saku, nu, nav jau tā, ka nepildīsies kaut kur citur, mēs pārdalīsim atkal tiem pasākumiem, kas tomēr pildās un kas ir pieprasīti. Ar līdzīgu pieeju, ka šobrīd naudu samazinām, lai budžeta varētu pieņemt, bet vēlāk vajadzības gadījumā atkal to pārdalīs, nosacīts risinājums atrasts arī studētgods stipendijai. Proti ministrija, lai arī mazāk nekā bija plānots iepriekš, stipendiju tomēr sola palielināt un arī paplašināt saņēmēju loku. Taču jau iepriekš sauktais 2,6 miljonu samazinājums joprojām ir palicis ierakstīts budžeta samazinājuma ailē. Par šo konkrēto, ja mēs runājam par studētgods, tad mums ir vienošanās ar Finanšu ministriju, ka nauda, kas pirmajā pusgadā varētu tikt novirzīta studētgods, būs no mūsu iekšējā resursa, kuru pēc tam tad Finanšu ministrija palīdzēs mums aizvietot atkal. Gandrīz 8 miljonus eiro jeb 3% samazinājums nākamā gada budžetā plānots arī ceļu remontiem un uzturēšanai. Satiksmes ministrijā to plāno kompensēt ar maksājumu pieaugumu par vinjeti jeb autoceļu lietošanas nodevu. Līdz ar to es ceru, ka šis kopējais, nu, pavisam nelielais kritums, ka viņš ļoti negatīvas sekas neatstās, bet vienlaiks, protams, ļoti labi apzināmies, ka Latvijas autoceļu budžetam vajadzētu būt nu, reizes trīs lielākam. Satiksmes ministrijai kopumā ir lielākais no kopējā 50 miljonu samazinājuma. Pēc tam sako iekšlietu ministrija, kura līdz ar kancelēs precēm īres kompensācijām un citiem tēriņiem taupīs arī uz formas tērpu iegādes rēķina.
Finanšu ministrija un tās pāraudzības iestādes lielākoties ierobežos komandējumus, seminārus un telpu remontus. Un lai arī aizsardzībai nākamgad budžetā dotas vislielākās priekšrocības, samazināmie tēriņi bija jāatrod arī tai. Tās pāraudzītajā jomā veiks mazāk remontu, brauks mazāk komandējumos, kā arī cita starpā rīkos mazāk pasākumu jaunsargiem un mazāk ekspozīciju kara muzejā. Ministrija uzskaitītie pasākumi liecina, ka arī kopumā samazinājums sniedzas krietni tālāk par administratīviem un biroju uzturēšanas pasākumiem. Finanšu ministrija atzīst, ka tas ir likumsakarīgi. Restīvi, šī jau ir otrā reize, kad valdība veic tādu programmu, iekšēju programmu un iespēju pārskatīšanu. Iepriekšējā gadā bija lēmums sagatavot samazināt valdības visu ministriju izmaksas par, liekas, kopā gandrīz par 140 miljoniem. Un tad jau ministrijas gāja saviem apcikņiem cauri un pamatā tas balstījās tiešām uz tādu pakalpojumu un materiālu vai šādu preču samazināšanu. Un tas otrs pieeznieks, kas nāca, varēja just, ka ministrijām ir diezgan sarežģīti, jo tiemēr tie apcikļi bija pārskatīti. Un tad mēs papildinājām ar formulu, ka ministrijas var skatīties, ja savās programmās var samazināt izdevumus, tad var arī samazināt programmas. Šie samazinājumi attiecas ne tikai uz nākamo gadu, bet vēl nākamajiem trim gadiem. Turklāt, kā norāda Finanšu ministrijā, jau nākamgad būs jādomā par citiem izdevumu samazināšanas pasākumiem, kas nozīmētu jau struktūrālas reformas, piemēram, institūciju apvienošanu, funkciju pārskatīšanu un tamlīdzīgas izmaiņas.